Teātra namā Jūras vārti skanēja pagājušā gadsimta populārās amerikāņu dziesmas un melodijas, kuras savulaik izpildīja Ella Fitzgeralda, Marilyn Monroe, Nina Simone un citi dziedātāji. Džess, country, boogie-boogie, blues, kino, mūziku melodijas iedvesmojušas Andriju Usokinu, Katrīnu Gupalo un Elviju Endeli, radīt šo neparasto uzvedumu pēc pusnakts. Idejas autora ir tieši Katrīna. Es studēju Amerikā, un man ļoti iedvesmoja tās kultūra un cilvēki un daba un mūzika, un man gribējās Latvijā arī klausītājiem šo mūziku parādīt, cik viņa ir interesanta un bagāta. Un tad man atradās brīnišķīga komanda, gan šie trīs, kas man blakus stāv, gan arī mūsu Jānis Romanovskis, kas veido visu vizuālo daļu projekcijas un gaismas, un mēs kopā jau radījām tieši šo izrādi jau kā veselu gatavu produktu. Uzvedums ir sava veida muzikāls eksperiments – performance, kurā profesionālie mākslinieki uzstājas sev neierastā amploā. Džeza zelta laikmeta klasika tika izpildīta neklasiskajā aranžējumā. Sava loma arī improvizācijai. Šeit mēs arī savienojam amerikāņu mūziku, kura ir brīnišķīga gan džeza, gan mūzikli, gan arī nopietna mūzika, tāpēc, ka tomēr Geršvins daudz ko rakstīja ļoti nopietni, un arī, piemēram, Džoža Kramba, skaņdarb skanēja, kas vispār ir tāda dziļa un filozofiska, tāda līriska pārdomu pilna aina. Sanāk, ka viss kopā un tieši sintēze, nu un tas ir džeza būtībā arī ir sintēze, dažādu ļoti kontrastainu elementu sintēze. Andreju Sokinu aizrāvusi ideja interpretēt dažādu žanru mūziku, integrējot tajā klasiskās mūzikas elementus, katrai dziesmai piedodot unikālu skanējumu. Uzveduma odziņa, Gabijas Bīriņas un Andreja Usokina duets. Kā saka Gabija, interesanti un neparasti bija apvienot deju un aktieru mākslu. Mums izrādāja mirklis gan pauzei, gan arī improvizācijai. Es domāju, tas ļauj tā izrādē dzīvot. Ja tā izrāde būtu salikta no viena gala līdz otram pilnībā skaidri, tad mums vairs nebūtu, kur viņā dzīvot. Bet tieši šī izrāde ir forša ar to, ka mēs varam katru reizi kaut ko jaunu pielikt, kaut ko atņemt viens otru. Skanējumu papildināja perkusionists Elvijs Endelis, kurš apgalvo, ka apvienot var jebkuras mūzikas instrumentus. Svarīgākais ir tas, lai nepieciešamais kontakts izveidotos starp mūziķiem. Mums jau ar Andreju šajā gadījumā jau ir izveidojusies, līdz ar to tā sāk parādīties jau tā dabīgā saspēle, kas ir, es domāju, ka ļoti ērti. Bungas ir bezgalīgi daudz tempru, bezgalīgi daudz iespēju. Mums nāk domas kaut kādu vēl instrumentu paņemt, vēl kaut kādu gurķī, vēl to tamtāmu. Un tā tālāk, mēs varam bezgalīgi improvizēt šeit. Un ar maniem pirkstiem ir jāatrod kaut kas, kas būtu tāda kontakta ar šo skaņu. Tas ir ļoti interesanti. Katrīna Gupalo stāsta, ka uz Ventspili braukus ar pozitīvām emocijām. Arī Andrejam Usokinam patīk uzstāties uz jūras vārtu skatuves, jo Ventspils publika saprot labu mūziku.